Latvija ar numuru 1, 365, Mike Steis. Flaks dejam Wildenbergs Nīderlandes, Gotē Francija, Kolumbija un ASV Robinsons. Flaks mūsējam Klapo no Dienvidāfrikas Republikas. Un Greivs no Austrālijas trešajā pozīcijā. Lapo ir trešais bijis pasaulē. Šogad mūsējais ir bijis pasaules čempions Mārš Strombergs, un tas ir Robinsons. Sasprindzinājums pirms starta, un es domāju, cik no vienas puses mierīgiem jābūt tagad, un cik eksplozīviem jābūt startā pašiem sportistiem Andres Himenes. Mārš Strombergs gan teica, ka viņam šīs spēles ne ar ko neatšķiroties no citiem mačiem. Tā viņš vismaz publiski teica, un ja viņš tā domā, es domāju, tas ir ļoti labi, ka viņš nesanervozējis pārlieku un ir gatavs cīnīties kā ikvienos lielajos mačos, un mūsējie mačos ir piedalījušies daudzos, un tagad ir lielajā finālā. Jā, Mike Steis, labākais faktiski visos braucienos, izņemot pēdējo labākais kvalifikācijā. Pēdējā braucienā viņš neuzvarēja, līdz ar to beigās ir 4. Starta celiņā, 3. Jareds Greivs, Austrālija arī ļoti labi startēja šis sportists, tik tiešām ļoti labi 4. Finālā, pusfinālā. Sifiso Lapo, Dienvidāfrikas Republika, ir 2. Pozīcijā, 21 gads, tāpat kā Mārim Štrombergam. 4 vienauģi ir finālā arī Gotē un Himenes ar 21 gadu vecumu. Un vecākiem 26 Wildenbergam. Un Mārš Strombergs, 21 gads, Palmiera pasaules šā gada čempions. 4. Pasaules reitinga un 1. Pozīcijā finālā. Un Robinson rāda. Viss startā, gaidām startu. Un viss gatavi. Pirmajā celiņā Mārš Strombergs, Latvija. Pirmais numurs. Aiziet. Robinsons ļoti labi sāka. Strombergs. Strombergs arī priekšā kopā ar Dienvidāfrikas sportis. Strombergs, amerikānis. Un austrālietis šobrīd priekšā. Austrālietis, Latvijas sportis un amerikānis. Mārš Strombergs centrā. Mārš Strombergs šobrīd pirmajā pozīcijā. Otrā virāža tā ir kritiens. Mārš Strombergs pirmais. Šobrīd pirmais un aizvīnā divi amerikāni. Mārš Strombergs pirmajā pozīcijā. Pēdējā virāža paliek. Pēdējā virāža. Mārš Strombergs, Mārš Strombergs, Mārš Strombergs, olimpiskais čempions! Latvija gavilēja, Mārš Strombergs, olimpiskais čempions! Mike Steis, otrais, Donijs Robinsons, trešais! Stulc ar viņiem, Mārš Strombergs ir olimpiskais čempions, 21 gadu vecumā. Mārš Strombergs, pasaules čempions, olimpiskais čempions! Pelnīti, pelnīti, vēlreiz pelnīti! Mārš Strombergs, olimpiskais čempions. Lieliski, tik tiešām lieliski brauciens. Pie virāžas vēl visi bija daudz maz kopā. Ļoti veiksmīgi Mārš nobrauc pagriezienu. Kļuva priekšā. Pēc pirmās virāžas jau bija pirmais. Un pēc tam nosargāja savu uzvaru. Olimpiskais čempions. Valmierietis. Svētki visā Latvijā, svētki, un viņš tiks ierastīts olimpisko spēļu vēsturē, tāpēc, ka BMX debitēja šajās spēlēs, un pirmais čempions paliek pirmais. Mike Steis ir otrais, Donijs Robinsons trešais, divi amerikāņi finālā, bet ko tas dod? Es domāju, ka Ivo Lakuņš arī ar mieru zaudēt savu cerību, viņš arī neiekļuva pusfinālā. Un Artūrs Matisons, nu pašam nepaveicās, bet toties kolēģis kļuva par olimpisko čempionu. Jā, lielisks brauciens. Sifiso Lapo bija turpat blakus sākumā. Mēs skatāmies te palēlinātos kadros. Mārš Strombergs šeit jau iebrauc pirmais. Aiz viņa amerikāņa kritiens austrālietim, kritiens vēl Francijas sportistam. Beigās kolumbietis, starp citi 4. Un Wildenbergs 5. Nu, par laimi mūsējais ir priekšā. Es jau stāstīju, ka ļoti liela nozīme startam. Startam, startam, vēlreiz startam un arī veiksmei. Un būtībā arī pretinieki šoreiz bija ļoti korekti Mārim. Un neiebrauc neviens viņam vēl spēdā, bet ļoti perfekti nobrauc vispār pirmie trīs dalībnieki to pirmo pagriezienu. Arī krīt Dienvidāfrikas sportists viens no favorītiem. 6 tik sasniedz finišu, bet būtībā 5 sasniedz ātri un pēdējais Greivs jau pēc kritiena.
Un Lapo ir 7. Gotē ir 8. Un Mārš Štrombergs stabili finišā, tas bija vairāk nekā stabili, tas bija tehnikas jautājums pēc pēdējās virāžas pašam nekļūdīties. Un Mārš Štrombergs ir olimpiskais čempions Latvijai, atkal savs olimpiskais čempions olimpiskajās spēlēs vasarā, pamat olimpiskajās spēlēs. Un Latvijas līdzjutēji Gavilē tribīnēs, kas ir atbraukuši atbalstīt savējos 20 gadi Latvijas BMX šogad. Un 20 gadē par godu mums ir olimpiskai čempioni. Un visi tuvinieki priecājas, visi tuvinieki, kā tie, kas atbraukuši šeit atbalstīt, kā tie, kas ir Latvijā. Ivo Lakočs, kā treneris, priecājas. Jā, tas tik bija, ko vērts. Mārš Štrombergs parādīja raksturu, startēja no neizdevīgas pozīcijas šobrīd. Pusfinālā pirmajā uzvarēja, pēc tam divas jau labākas uzvaras, labākais laiks, līdz ar to pirmā starta pozīcija un pārsvars 0,5 sekundes finālā, kas nav slikti. Kas ir daudz pat patiesībā, nu, pārsvaram nav liels nozīmes, galvenais, ka tu esi pirmais. Mārš Štrombergs ar Ivo Lakuču, nerāda mums šobrīd Artūru Matisonu, viņš, saprotams, pārdzīvo par sevi un kā ne, viņš ne savas vainas dēļ pirmajā braucienā cieta, krita un būtu varbūt bijis pavisam savādāk. Bet labāk vairs būt par pirmo vietu tik un tā nevar. Varēja būt varbūt vēl kāda medaļa, ja Artūrs var būt finālā. Bet pirmā vieta ir tikai viena un pelnīt to izcīda Mārš Štrombergs. Viņš bija otrs labākais arī kvalifikācijā. Viņš šodien rādīs daudz kur pasaulē, ne tikai Latvijā, jo olimpiskajās spēlēs BMX debitē. Skatāms fināls, skatāms ļoti veids un es apsveicu visus tos, kas cēlās šai agrajā rīta stundā, bija tā vērts un kas skatīsies vēlāk. Dienvidāfrikāns raud, viņš pasaulē bija trešais, bet te viņš paliek bez medaļas, paliek priekšpēdējais ar kritienu. Tāpat krīt ko te, tāpat Greivs krīt. Pieci finišē, Jimenez, Kolumbija, Nīderlanda, vēlējais trīnieki, amerikāņi, Deis Robinsons otrais, trešais un Mārš Štrombergs, viņu sveic pretinieki. Vienota, diezgan vienota saime, ja varbūt neskaita dažus amerikāņus, kur ir platīgi kā vienmēr, kā uzvarēs un tā tālāk, bet Mārš Štrombergs ne tikai runā un ir pretim nākošs, bet dara. Dara, uzvar un turklāt uzvar ļoti skaisti.